Neraugoties uz to, ka pandēmijas laikā Jelgavas biznesa inkubatorā klātienē reti kāds sastopams, klusums šeit ir visai nosacīts. Uzņēmējdarbība attīstās un arī šajā laikā pieaugusi interese par iekāpšanu biznesa kurpēs. Kopumā arī kopējais gan apgrozījums, gan eksporta apjoms ir palielinājies. Protams, ne tik strauji, kā mēs bijām to gaidījuši, bet jebkurā gadījumā, neskatoties uz pandēmiju, apjoms ir attīstījies un arī tad no pieteikuma skaita arī ļoti līdzīgi. Grūti izskaidrot, kur tā kopējā sakritība ir, vai ir kaut kāda korelācija starp pandēmiju un pieteikuma skaitu, bet nu, fakti liecina par to, ka pieteikumi pieaug, uzņēmēji attīstās un tā dinamika ir diezgan pozitīva. No 88 pieteikumiem 34 bija inkubācijas programmas atbalstam. Izturot konkursu vairāk nekā 4 dalībnieku uz vienu vietu, starp 7 uzņemtajiem arī uzņēmums, kurš izveidojis runājošos roku dezinfekcijas stendus. Sākumā pirmais iespējas bija tāds, ka nu, mēs viņu radīsim ātri, kādās 2-3 nedēļās. Bet gala rezultāts, diemžēl, tik ātri nesanāca un mums pagāja apmēram pusgads, lai nonāktu līdz tam, kur mēs esam šobrīd. Primārais ir tas, ka šobrīd ir svarīga ātrums, lai mēs maksimāli ātri varam šajā tirgu ieiet un ticam, ka inkubatora gan kontakti, gan šis te partneru tīkls spēs mums palīdzēt eksportā. Jautāts, vai biznesa nebeigsies līdz ar pandēmiju Vilnis nosmeja, ka rokas būs jādezinficē mūžīgi, tomēr esot jau idejas, kā šos stendus pielāgot arī citām vajadzībām. Jautājums kādā apjomā, bet norobežoties no roku dezinficijas, šobrīd mēs arī inkubatorā strādāsim veidojot jaunu produktu, kurš, nu jau es teiktu, tuvāko 2-3 mēnešu laikā būs tirgu un kam vairs nebūs šis te pandēmijas piestiens, bet jau cits segments, kuru šobrīd es vēl labprāt neatklātu, bet noteikti par to informēsim jau tālāk, līdz ko tas būs. Pandēmijas laiks rosinājis arī citas biznesa idejas. Tā kādreizējais ātrs lidotājs uzsācis longboardu ražošanu, lai pēc ilgās sēdēšanas pie datorekrāniem mudinātu cilvēkus kārtīgi izkustēties. Pirms 2 gadiem izveidotais uzņēmums šobrīd jau sevi varot saukt par eksportējošu, bet inkubātora atbalsts nepieciešams, lai apjomus dubultot un iegādātos jaunas ražošanas iekārtas. Mēs vēlamies izmantot daudz labākus un draudzīgus izejmateriālus, pie kā mēs šobrīd strādājam, kas ir saistībā ar kaņepju šķiedrām un otroreiz pārstrādājumam plasmasām. Un šobrīd no kā jūs ražojat? Šobrīd mēs ražojam dēļus no Latvijas bērza. Pirms inkubācijas programmā uzņemti 20 pretendenti, kuriem šogad pirmoreiz pievienojušies arī 6 dažādu valstu diasporas pārstāvji. Viņi grib attīstīt savu ideju un uzņēmumu par to migrāciju, vai viņi vēlās atgriezties vai nē, par to es nevaru neko pateikt. Tas ir katra individuālais mērķis, bet gan mūsu, gan viņa mērķis ir kopā sadarbojoties, iemācīties, attīstīt nepieciešamās uzņēmējdarbībai prasmes un to ideju pārvērst prototipā, to notestēt, pamēģināt to pārdot, saņemt atgrieznisko saiti un tad pamatoties uz to informāciju, spērt nākamos soļus. Inkubācijā var jau pretendēt tikai tas uzņēmums, kas ir juridiski pieregistrēts Latvijā. Tādēļ, ja no pirms inkubācijas dalībnieki ir apmierināti, viņiem patīk un viņi saprot, ka inkubācija viņi var saņemt vēl lielāku vērtību un tāpēc viņiem ir nepieciešams pieregistrēt uzņēmumu Latvijā, tad mēs to arī sekmēsim un veicināsim. Dalībai pirms inkubācijas programmā pieteikusies arī kādreizējā rīdziniece Anta, kura dzīvo Turcijā. Anta strādājusi dažādus darbus, tostarp arī augļu tirdzniecības firmā, bet tagad izveidojusi savu pitāju siltumnīcu. Pūķa augus, tā mēs varētu tulkot varbūt latviski. Un tad es, man tas augus ļoti pats piesaistīja, jo viņš bija rozā krāsā. Un iekšā viņam bija balta, tādām melnām sēkliņām kā kivi. Atgriezties Latvijā pavisam Anta gan nedomājot, tomēr kopā ar ģimeni vismaz 4 mēnešus gadā varētu pavadīt dzimtajā zemē. Latvija plānot arī kā vienu no vietām, kur nogādāt savu saražoto produkciju. Pirmā doma bija tāda, ka es varētu nodarboties, sameklēt tā kā kontaktus Latvijā, Lietuvā, Igaunijā un tā kā eksportēt uz Skandināvijas valstīm pārsvarā, jo tur tomēr, nu, tā kā te klienti ir izglītoti šādos te eksotiskajos augļos, viņi zina, kas tas ir, viņi zina to vērtību.
Nākamā uzņemšana biznesa inkubatorā būs šot rudenī, bet lai diasporas dalībnieki varētu startēt arī uz nākamo programmu, tiem savus uzņēmumus būs jāreģistrē Latvijā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.